Tad, kad es gulēju, un tad, kad es sapratu, ka es nekad, nekad, nekad nepiecelšos. Ja varētu tikt no tās gultas kaut kur, vai ja tā māsa atnāktu ar kaut kādu paplātīti, kur vēl citiem salikta zāles, un tās visas momentāli samest iekšā, tad būtu izeja. Aši vien, daudzreiz es tā domāju. Bet tad uznāca dusmas. Bija man tādi gadījumi, cilvēks ar paaugstinātu spiedienu un ritma traucējumiem un dzer visādas zāles un neko nelīdz. Un tad es pasaku, mut vajag, ka es trūkādos. Un viņš to sāk darīt un sirds darbību normalizējas. Daktiri brīnās, kā tā var būt. Tā var būt. Šodien ir kādi 2 grādi, 1-2. Ūdenī varētu būt kādi 3-4 grādi. Es neslimoju izpratu, ko viņš ziemā kalt. Tas nav iespējams vienkārši, man liekas. Jo tās asins uzkars. Un ja ir kādi vīrusi, viss sadeļ. Jā, balti kā bebram. Tad, kad tu esi saaugstējies, jūt, ka nāk virsū kaut kas, tad es viņu iedzeru vienkārši. Man viņš līdz, es nezinu, kā citiem. Viņi pat ir tie zvēri iznīcināti, izšauti, tikai dziedzer pēc. Vienkārši nav, uz šito porcītai burciņai. Ja cilvēks kustās ar pārātrinājumu, tad viņš vienu sekundi ilgāk nodzīvo. Ātri, lēni, smaļs uz lūpām un aiziet.